Ielaidīs iekšā, labrīt. Jā, mēs to ierakstām. Tad vai nu tagad jums ir jāatslēdzās vai jāpiekrīt, ka tas tiek ierakstīts. Jā, mums šodien ir paredzēta tāda saruna, kas oriģināli bija paredzēta. Es aizbraucu pie Ērika, iedzerām kafiju un parunājam par dzīvi, bet nu reku mums iznāk savādāk, bet es domāju, kad nu, darām pašu labāko, kas ir iespējams šādos apstākļos, un Ēriks piekrita būt savā loga pusē, un mēs ar Anni esam savā ekrāna pusē. Un šodien mums ir saruna par vidē draudzīgu uzņēmē darbību šajā gadījumā ēdināšanas jomā, jo no šī gada faktiski pēc ēdinātāja paša priekšlikuma zaļais sertifikāts ir izstrādāts arī ēdinātājiem. Un tas, es vienmēr ceru, ka mēs darām lietas, kas ir nevis uz papīru un nevis tā kā labi skan, bet tāpēc, ka nevis tāpēc, ka tā ir modas lieta, bet tiešām tāpēc, ka tur iet pieprasījums un faktiski, jebkurš sertifikāts manā uztverē ir tāds tā kā vadlīnijas, uz kuriem ejam un ko pieprasa tā sabiedrība un kā, lai mēs labāk to visu izpildam. Kāpēc Ēriks? Ēriks, tāpēc, ka, es nezinu, es uzdrīkstēšos tev saukt par savu draugu, visādā ziņā labs sadarbības partners no ļoti seniem laikiem, kurā mēs vispār laukceļotājs uzsākām dažādas projekts ēdināšanas jomā. Viņš ir labs runātājs, viņš ir lielisks pavārs, viņš ir neticami drosmīgs uzņēmējs un tas viss kopā mani ienāca man prātā, ka tieši Ēriks būtu tas, ko varētu uzrunāt. Ēriks nav sertificēts ar zaļo sertifikātu, tieši tāpēc es gribēju tādā brīvā sarunā uzprasīt Ērikam, ko viņš domā par dažādām jomām, kas ir iekļautas kritērijos ēdinātājiem. Vai tas vispār ir svarīgi, vai tas ir izpildāms, un kā viņš to savā pusē redz un dara. Bet pirms mēs sākam par tādiem praktiskiem jautājumiem, ko esam sagatavojuši, es gribētu lūgt Ērikam izstāstīt vispirms trīs vārdos par sevi, un tad arī par pavāru māju Līgatnē, kurā tu šobrīd atrodies, tikmēr arī, kamēr tu stāstīsi par pavāru māju, kā tava idejas sākās, kāpēc tu vispār tik ambiciozu projektu uzsāki, un protams, kad ne tas labākais laiks varbūt, lai uzsāk jaunas lietas, bet Anna parādīs arī, kā tas izskatās, ka es domāju, ka lielākā daļa tur bijuši, bet nu, varbūt kāds nav, un tad bildes ir brīnišķīgi skaistas un tāpat kā vieta ir ļoti skaista. Ērika, vārds tev vispirms izstāstīja bišķi par sevi un par vietu, kur tu sēdi. Jā, nu, labdien visiem. Prieks jūs satikt virtuāli. Jā, man ir Rīgā restorāni, bet sirds lieta un var teikt visi pēdējie gadi man ir pagājuši Līgatnē vairāk aktīvāk strādājot un domājot, jo arī šī vieta pavāru māja nu, ir laikam tā soli pa solim esmu gājis uz tādu vietu, kādu es redzu, nu teiksim sapņu vietu, nu un tad šī arī būtu. Līgatnē pavāru māja tāda vieta, kur es ļoti daudz ko varu realizēt, kas varbūt tās man nebija iespējams pilsētā darīt, par ko es esmu domājis, runājis, bet tagad to arī praktiski varu darīt. Nu jā, pavāru māja strādā šogad otro gadu, nu, tāpatās kā mums visiem, tur dažādi, jūs dzirdat mani, man kaut kas pazuda. Nē, nē, visi kārtībā, Anna tikai parādīs bildītes, uzliec viņas liels. Jā, jā. Nu, lūk, jā, nu, pavāru māja tad strādā otro gadu. Mums ir, ja kāds nav bijis ciemos vai bildēs redzēs, tad mums ir savs iekopts dārzs, kurā mēs audzējam arī dažus produktus. Mums ir savas bites, un mēs diezgan cieši nu, sadarbojamies ar apkārtnes zemniekiem. Nu, tā kaut kā, jā, dažos vārdos.
Jā, Annai, te ir bišķi tehnikas problēmas. Nevienmēr viss nostrādā baigi, kā gribās, bet viņi gribēja liels bildītes parādīt, bet jā, gan viņi iemācīsies šīs sarunas laikā. Vienkārši tur ir drausmīgi skaisti, un es domāju, ka lielākā daļa ir bijusi, un tas tā tava pavāra māja ir vienkārši tāds sapnis par restorānu, man liekas, ap kuram šefpavāram. Jā, redz, kur ir. Tā ir. Mums bija tāds brīnišķīgs pasākums, sidrs kā Latvijas dzēriens, un kopā ar pavāru gatavotiem ēdieniem mums bija pavāru mājā tāds pasākums tieši pirms gada, kad vēl visi priecīgi varējām satikties un brīnišķīgā septembra pēcpusdienā. Un te jau viņi arī visi trīs ir. Un tas dārs, ko Ērika ir iekops, ir, protams, daļa no tās atmosfēras arī ār terasē un ār ēdināšanas pasniegšanā. Ērika, šitā vasara jau bija gana laba, vai ne? Bija gana laba tādā ziņā. Nu, teiksim tāds, kāds viens kārtīgs mēnesis bija labs, tā kā mēs varējām viesus uzņemt ārā. Jūlijs bija ļoti labs un vēl pusaugusts, maizs un... Tad bija tāds samārā lietains, ne visas nedēļas nogales varējām strādāt, bet kopumā ņemot, protams, ja brauc viesi, ja viesiem ir interesi un ja arī, kad lietus līst attaisa savus lietus sargus un ēd, tad jau sūdzēties nav par to, jā. Super, tad viss ir sapratuši, kur tu tagad sēdi un kas tu esi. Es gribētu pateikt, paldies, Vides aizsardzības fondam, kas atbalsta ļoti ilgadīgi zaļā certifikāta gan darbību, gan arī tai skaitā šo sarunu. Un tad mēs ejam uz priekšu ar konkrētām lietām. Ja ir jautājumi, tad kādam nav izslēgts mikrofons. Kā jau es tev teicu, Egils šoreiz ir ļoti, ļoti uzlabojies. Jā, jo. Martins iPhones. Jā, tad, Ērika, man tad tev nākamais jautājums ir, ja tu runā par savu ēdienu, ēdienkarti, ēdienu izvēli, vai tu skaties uz bioloģiski audzētu pārtiku, vai un arī varbūt, ja jā, tad kādu, un ja nē, tad kāpēc? Es zinu, ka tev ir tāsts arī par savu pieredzi, par bioloģiski certificētu virtuvi. Tas ir interesants. Mēs pavāru mājā ēdienkarte mainās reizi mēnesī, atbilstoši sezonai. Un tad arī es par šiem gadiem esmu apzinājis tos zemniekus, kas man ir apkārt. Un tad arī to ēdienkartu veidoju, balstoties uz sezonas un uz pieejamiem produktiem. Pirmā priekšroka ir biozemniekiem, un tad arī pavārumā ir slow food kustībā, tad tur ir tādi zemnieki, bet katrā gadījumā es tos zemniekus lielāko daļu, nevis lielāko daļu, bet visus es pazīstu. Es pie daudziem braucu pats pakaļ produktiem. Un tiek izvēlēti tie cietais vairāk bioprodukti, kuri pateicoties pēdējām laikam arī ir aizvien vairāk un vairāk. Bet noteikti varbūt tās es nebraukšu pēc kādu produktu 200 km pakaļ pie biozemnieka, ja tur pat blakām būs zemnieks, kurš ļoti labus produktus audzē, un viņš nav certificējies, bet es zinu, ka tas ir labs produkts, jā. Tā kā arī tādās pilnīgās galējībās nekrītu, bet viennozīmīgi prioritāte ir ne tikai pārtīgs produktiem, tāpatās veidojot dzērienkarti, mēs skatāmies, mums ir bio kafija, tējas pērkam, kuras nāk no dažādām valstīm, ne tikai par vietējiem produktiem, jā.
Un, nu jā, kā tu minēji, bet tas bija diezgan pasen, iespējams, tie noteikumi jau ir mainījušies. Mēs Rīgā gribējām būt kā certificēts bio restorāns, bet tad, nu, izlasot visus tos kritērijus, lai tu skaitītos bio restorāns, tad saprati, ka tas praktiski, iespējams izdarīt, jo tur bija, manuprāt, tādam līdz absurdumam, ka uz viena plauktiņa nevarēja stāvēt bio un nebio, piemēram, nu, tējas, ja, vai kādi citi produkti. Un, nu jā, un lai restorāns varētu certificēties kā bio, varbūt tās tomēr ir arī kaut kādas jāizdeltās preču grupas, jo dzērienu kārta pilnīgi visu bio ir ļoti, ļoti grūti uztaisīt. Un tad varbūt tās, nu, tad ir bio, kur pasniedz dzērienu, nu, ir bio, kur ir arī dzērienu, un tad, nu, bio, kas ir, nu, gan ēdiena, gan dzērieni, kur citi, jo es pieļauju domu, kad mazā viesu māju, dažas istabas, viņi to mierīgi varētu nodrošināt, kur nav jāuztur ļoti liels sortiments ar dzērieniem, dažādiem, un tas ir ļoti iespējams, kad ir gan dzērieni, gan ēdieni visi ar bio certifikātiem. Bet tātad tu principā domāji par šo bioloģisko ēdienu karti, tas tev likās svarīgi. Tad nozīmē, ka tu to pieprasi klients, vai tā ir tava pārliecība, vai abi? Nu jā, nu pirmām kārtām tam skaidrs jābūt vienalga, ko tu mēģini, nu nezinu, tirgot, piedāvāt cilvēkiem, jābūt tomēr tādai savai pārliecībai, nu, jo mēs paši pavāri visi sagaidām viesus, sēdinam pie galda, nesam ēdienu, stāstam, un, nu, ja es to nedarīšu ar pārliecību, tad man tā liekas, tur viesi, nu, ātri nolasīs, nezinu, nu, muldēšana, melus, jā. Un, protams, ka tas man ir svarīgi jau no, nu, es nezinu, jau gadus 20, ja kāds varbūt tās tur seko manai pavāru darbībai, tad noteikti to ir redzējuši, ka dēdienu kartēs es izmantoju pēc iespējas vairāk sauvaļus produktus, labas izcelsmes produktus, tāpat tās, piemēram, izvēloties sauvaļas zivis, ļoti skatos, vai tās ir aizsargājams vai nav aizsargājams, vai viņas ar MMC certifikātu ir ķertas, ja? Nu, ka tā viss apkārt, kas ir, tā skaitā arī roku ziepes, ko tolitē lieku vai tolēc papīru, tie ir otraizēji pārstrādāt papīri vai piemēram rokas ziepes bez liekiem tur mākslīgiem aromatizētājiem un tāpatās ir saliktas gaismas uz relējiem, lai lieki nedeg, nu visa domāšana ēdiens ir vai pārtīgs produkti ir tikai nu, viena šūniņa no tā visa, jā. Un es domāju, ja ir tas viss, nu, jā, tīri tādu vienu ēdienu, tagad man bija arī laikam nesanāks, tev jādomā tā nedaudz plašāk, jā. Jā, bet tad tas nozīmē, ka tā, nu, tā zaļais dzīvesveids īstenībā tev pirmām kārtām ir tavs pašas dzīvesveids, un tad tas neiet laikam pretrunā ar to, ko tev klients prasa, viņam patīk tas tavs dzīvesveids, nu, vai viņš pamana to? Nu jā. Man tad apmēram, vai tu vari pateikt procentuāli, ja tu, protams, ka bioloģiskā pārtika ir arī dārgāka, vai tas tev nebremzē izvēlē? Nu ļoti dārgāka nav, kā es minēju, ja es pats aizbraucu pie zemnieku, te patās pie turaida silpurmašas bio saimniecība, kas audzē dārzeņus, man līgatnē ir pagrabi, es katru rudenu aizbraucu, paņemu tur pāris maizes kartupeļus burkāns, nu kas man vajadzīgs ielikt leduskapī, pagrabā,
un uzglabājas. Bio pārtika ir dārgāka, bet manuprāt, vairs nav tik liela tā starpība, kā bija kādreiz. Dažreiz pat bio pārtika ir lētāka, jā. Jo tā bio saimniekošana ir gājusi plašumā, varbūt tās, jā, tur kāds bio vīģis ir dārgāks par parastām vīģiem, bet sezonas laikā bio tomāti, nu, varbūt kripatiņi dārgāk ir par parastiem tomātiem vai gurķi, jā. Jā, un tad, ja tu tā novērtē, nu, tādu plašu roku, cik procentuāli, tu domā, tavos produktos ir bioloģiskie? Nu jā, tas ir arī tā ļoti, kā es minēju, mēs ēdienkartes gatavojam reizi, pareizāk mainam reizi mēnesī, un tas ir ļoti atkarīgs no sezonas, no pavasara līdz tādam vēlam rudenim, ir diezgan daudz mums, nu es nezinu, 80% varētu būt bioloģiski un tādas labas izcelsmes produkti, kad nāk ziema, tad jau sāk palikt sarežģītāk, tad sāk palikt sarežģītāk. Nu jā, un viena problēma ir, ja nav, ja ir ļoti plaši pieejami dārzeņi, milti, nu tāda bakalēs preces bio, tad problēma ir ar gaļām zivīm bio, un uz šķīm var būt tur bio piedevas mērce vispārējais, bet tas pamatprodukts, gaļa vai zivs, viņa nebūs bio, jo viņa, nu, diemžēl nav pieejama, vai, ja runājam par izmaksām, tad šie produkti, kur ir bio, tie gan ir krietni dārgāki, jā. Protams, ja man būtu burgernīcas, varētu visu laiku dabūt malto gaļu bio, bet ja man tomēr vajag, tur, nezinu, lielo pa vaigus vai kaut ko tādu, tad tur sāk rasties problēmas. Un, nu jā, arī pērkot no ārvalstu produktu, tad mēs arī to pašu pievēršam uzmanību, vai tas ir, nu, bio produkts. Mhm. Labi, tad rudiņos, tu saki, vasarās vairāk līdz pat 80%, tad kopumā kaut kāda 50 varētu būt tev apmēram. Jā. Super. Es vienmēr baidījos Raivis no bioloģiskās asociācijas, teica, asnāt, vajag prasīt 50%, lai būtu zaļiem saimniekiem, bet es nobijos un ieliku vismaz 25%. Raivi, tu tur dzirdi, tad redzi, kā nu ir, bet Eriks varbūt ir... Ja, nu, tas jau arī, kā es pirms tam minēju, tas varbūt tās ir atkarīgs, cik liela tev tā, nu, ēdināšanas vieta ir. Jo mazāka, jo tu vari vairāk nodrošināt, jo lielāka, jo, diemžēl, tev, nu, tas bioprodukti, nu, kaut kā tomēr paliek, ja tu gribi dažādot, tad viņi varbūt tās paliek mazāk tavā sortimentā. Bet, nu, jāatcerās, ka bioprodukti nav tikai dārzeņas, bet tie ir kartupeļa cieta, milti, cukurs, eļļa, setiķis, pipari, kafija un, nu, vēl ļoti daudz, kur varbūt tās mēs, tas pats kečups ir bio, ja, un majonēzes, un labāk majonēzes pašam taisīt, bet, jā, tās preču grupas tagad ir ļoti daudz, jā, kuras var izmantot. Nu, super, šitas tiešām, kā Raivis saka, ir cerīgi. Tad nākamais tāds lielais jautājums, kas ir tev droši vien pavisam vienkārši atbildāms, bet vai 85% no tevis pasniegtiem ēdieniem ir sagatavot paša virtuvē? Vai nu, tās sagatavas ir tevis taisītas? Jā, nu, protams, nu, tur vismaz 80, ja ne visi 100%, to mēs sagatavojam paši, jā, viesiem pasniedzot. Bet, nu, jā, pirms tam mēs ar tevi runājām, kad ir arī, nu, pusfabrikāti, kur ir ļoti kvalitatīvi un kur arī ir ar bio sertifikātiem, un te atkal man dažreiz kāda maz viesu nams, kur vai par Airbnb, kur ir divas istabiņas vaicā, nu, ko lai es tur viesiem iedodu ēst, ja viņi vēlās, bet es tur neesmu labs gatavotājs un tā, nu, tad es iedrošinu pirkt labus pusfabrikātus, kuri tev ir
nu, kuri tev ir, viņi ir iepakoti, un tu zini, kad viesis būs apmierināts, un arī, nu jā, un tas pusfabrikāts arī ir labs, jo tā attieksme man ir pēdējos gados mainījusies pret pusfabrikātiem, jo nu, viņi paliek aizvien labāki, labāki, labāki. Jā. Es domāju, ļoti liela daļa mēs arī priekš mājām nopērkam, nezinu, tur gaļas pankūkas jau gatavs, ko mājās tik apcept vai nu, vēl viskaut ko. Jā, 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 es tev piekrītu, es ar tā daru savā aizņemtībā, bet tad mums tas punkts būtu jāpārskat, kaut kā jāpārveido, jo tev taisnība, jo mazāks tas uzņēmums, jo mazāk viņiem ir iespējas pašiem absolūti visu sagatavot, jā, lai būtu efektīgi un ātri. Tad jā, jā, svarīgi... Ja tu esi viens pats, gan viens uzņēmējs, gan pēc tam uzkopt istabas, pabarot un vēl tur ārā, nu tad, jo... Ēst gatavošanu aizņēma laiku, jā, nu tas aizņem laiku. Jā. Tad kā tu teikt, kas ir svarīgi saprast, vai teiksim, kā nodefinē to, ka tas pusfabrikāts, ko viņš iegādā, ir kvalitatīvs? Kad viņš zina, kas to ir taisījis, vai? Nu, bio sertifikāts. Ok, jā. Jā, jo, labi. Ja tā domā ideāli, nu, ir, nezinu, tās pašas pildītās pankūkas, ja man dārzā aug redīsi un salāta lapas, es uztais salāts, apcepu tās pankūkas, nu, un vienkārši super garda maltīte, jā. Jā, pareizi. Labi, to mēs pārformulēsim mazliet, kā tu saki, lai visiem būtu labi. Tad viens liels jautājums ir par, nu par zemnieku un pašaudzētiem ēdieniem mēs faktiski jau izrunājam. Jautājums ir, vai tev tās ēdienkartes, ko Anna pirms tam rādīja, tu vienmēr uzsver, ka tas ir mūsējā bieta un mūsējā kāposts un nereti tavs pats kāposts, kas tev tur taisa vagās aug. Vai tu uzskati, kad ir svarīgi pateikt, ka tas ir arī latviešu ēdiens, nu tāds mūsu ēdiens, vai pietiek ar to, ka tu pasaki, ka bieta, tas un visi zina, ka latvieši ir traki uz bietēm un dillēm? Nē, nu mums, nu vismaz man ir svarīgi aiziet pie viesa, pasniedzot ēdienu, viņam pastāstīt, kas tas par ēdienu ir, un arī ļoti daudziem viesiem interesē, Kas tas pēdienu ir, ko mēs pasniedzam, un skaidrs, ja mēs pasniedzam, nezinu, oglēs septu bieti ar bērsu, sirupu, maltām kaņepēm un tur kādu labu, nezinu, rakpeštenes sieru, nu, tas jau vien, man tā liekas, kā dzejols skan, un rais apetīti lielāku un cilvēki... Kaut savādāk uz to ēdienu paskatās un varbūt tās tādī maltītes laikā nerunā, nu nezinu, kaut, viņi vēltu šo laiku visu tam ēdienam un bieži vien tad cilvēkiem rodās jautājums, nu kas tad tas tur rakpeštenes siers no kurienes, ja tāds jocīgs vārds, tad tur pastāst, nu pur nav muižas bieta, jā. Tad, nu, no, nu, jā, kur nav mūži pareizāk, tur medijumi nāk, staldbriežu bio gaļa, bet, nu, jā, kad varam par katru produktu izstāstīt ne tikai, ko viņš apēdīs, bet jau nedaudz vairāk par apkārtni. Jā, nu, reku Anna uzlikt to ēdienkartu, kur var lasīt, no kuras mūžas un no kuras saimniecības nāk, Nu, nāk šis un tas līdzīšu kazas sieras un pur nav muižas briežas gaļas tartars un tam līdzīgi. Jā, tad tas ir tavs mārketings un īstenībā tas, uz ko tu arī veici to komunikāciju. Un, jā, ļoti, bet ja tu saki priekš ārzemniekiem, tas, protams, ir svarīgi, vai arī latviešiem, tas ir, nu, Latvijas klients ir lielāks tev droši vien tik un tā, nu, varbūt ne vecrīgā. Nē, nu, te pavāri mājā līgatnē 99% ir vietējiem viesim. Ārzemnieki arī šajos pēdējos divos gados ļoti daudz līdz mums netiek, jā, pa kādām ieklīst, bet lielākā daļā ir vietējie. Un man vispārīgi pašam patīk labāk, kad ir vietējie viesi nekā ārzemnieki, jo... Tas arī tev liek kaut kā vairāk
nu, nezinu, mobilizēties, kvalitatīvāk strādāt un tā. Nu, ārzemnieks šodien ir, rīt vairs nav, ja, nu, kā tur daudz, kur mēs došu vien pie Eifeļa torņa, ja, vā, cik tur briesmīga apkalpošana, jo viņam jau nerūp, jo tur iet tie tūkstoši un tā. Un ar vietējiem strādāt man labāk patīk, jā. Super, tas ir labs tāds atradums. Tad man ir jautājums tev par ūdeni. Es zinu, ka tu lieto pats līgatnes ūdeni un arī dod to saviem viesiem. Kā tu to noformē un kā tu to pasniedz? Un vai cilvēki ir ar mieru dzert krānu ūdeni? Un vai tas ir kaut kā, nezinu, īpaši tur jāpasaka? Vai viņi saka tev ūdeni un tu saki, labi, re, kur ir? Nu jā, nu ūdeni mēs uz galdu liekam automātiski. Mums ir pašiem savs dziļurbums, kur, protams, esam, nu, kā jebkurš ēdināšanas uzņēmums, analīzes uztaisījuši, ka tas ūdens ir lietojams pārtikā, dzerams, jā. Un jā, viesas atnāk, mēs viņām nemazām neprasam, vai viņš ūdeni vēlās vai nevēlās. Mums jau ir ūdens glāzes, ūdens karafēs saliec. Un to ūdeni viesiem lejam, jo skaidrs, ka mēs visi ūdeni, nu, dzeram, jā, un ko tur lieki vaicāt pašu, protams, lietas, tāpat tās kā maizi, nu, mēs pasniedzam. Sākumā mēs ūdeni pasniedzam bez maksas, bet tomēr beigās pareiķinājam, ka tāds, nu, diemžēl nekas nav bez maksas, jo karafes plīst, glāzes plīst, tas pats ūdens filtrs jāuztur, tās glāzes kādam jāmazgā, jāpulē, kas aizņem vairāk laiku. Un tad mēs, lai tīri nosektu šīs visas izmaksas, mēs ielikām no galdiņa eiro 50 par ūdeni. Tas nevis no personas, bet vienalga, cik jūs esat. Un mēs to ūdeni izdzer karafi, lejam klāt, un tā ir vienkārši eiro 50 par ūdeni, kas nosēdz mums nu, visu amortizāciju ūdenī. Jā. Jo arī tāda ūdens, savu ūdens pasniegšana, viņa noteikti ir daudz beigās lētāk mums nekā tirgojot pudeļu ūdeni, jo, nu, vismaz mūsu gadījumā, jo tad tev vajag kādu sazvanīt, kas tev to ūdeni atvedīs, tad tev tas ūdens tās kastas kaut kur jāliek, tev droši tad vajag leduskapis, kurā viņu likt, jo pa krānu man no dziļurbuma tek ļoti augsts ūdens, pēc tam man rodās atkritumi, tukšās pudeles, kaut kur, nu, jāsviež laukā, nu, tas visu, diezgan sarežģīta dzīve, manuprāt, kad es nevaru, nu, es labāk vairāk to laiku atlicinu citiem darbiem. Vienīgais pudeļu ūdens, ja kāds viesas vēlās, mums ir ar gāzi, jā, nu, tur stāv, bet tā kā, kad mēs pasniedzam, kā jau es minēju, automātiski šo savu dziļurbumu ūdeni, tad reti kāds pavaicā pēc ūdens ar gāzēm. Un tad nav, nezinu, latviešiem varbūt mazāk, bet es zinu, ka vācieši brauc, jebkur, kur viņi brauc, viņi ved to savu ūdeni līdzi un neuzticās absolūti nekam. Un vai nav tādi kāzusi, kad saka, jā, bet vai tad tas, nu, ka tas krāna ūdens, vai tā ir dzerams faktiski? Un... Nē, nu tā nav bijis. Jā, mums arī stāv negāzēts kaut kādas dažas pudeles, ja rodās kāds, nu, ja kāds nevēlas to dziļurbumu ūdeni, tad, nu, tad viņš ir iegādāties par maksu, bet es neatceros, mēs laikam pa kastē vai divām esam nopirkuši kaut kādu un vēl jau projām tas ūdens ir, viņš nav izdzers, nu, kas liecina. Super, tiešām. Neprasa, jā. Jā, es ceru, ka, nu, tam tavam piemēram sekos. Es zinu, ka mēs runājam arī Neptūnā, kas ir jūras krastā restorāns, un viņi arī teica, ka viņi tiešām to ūdeni dod tas, kas tek pa krānu, un mēs, man liekas, varam lepoties mēs savā zemē, ka mēs varam dzert to ūdeni, kas tek pa krānu, un justies gan apmierināt ar kvalitāti. Jā, tad mēs
virzamies pie, tur forši čatā, ja viens uzdod jautājumu, cita atbildi, bet es tev nemaz nepaprasīju par tiem pušfabrikātiem, Undīna prasīja, vai nu, kur kādu labu ieteikumu, un tur sabira vesels pulks ar ieteikumiem, un vai tu ar kādam iesaka, kur tos pušfabrikātus iegādāt, un kādus, un no kā? Man pašam tas nav aktuāli, es tā nezinu, vienkārši, kad es skatos tajos pašos lielveikalos vai kaut kur, kāds foršs pusfabrikāts, bieži vien es nopērku priekš mājām izmēģināt, lai saprastu, bet tādu vienu vietu, kur būtu labi, es nezināšu. Bet atceramies arī pareizi, ka mēs jau paši varam sagatavot pusfabrikātus, jā. Piemēram, savāram kremzupas un saliekam saldētavā, sataisām, nezinu, ļoti garšīgu briežu gaļas boloņu smērts, un to mēs arī varam sasaldēt, un tad, kad nāk viesi, tad tik izņem laukā viņu un gatavo, jā. Nu, ka pusfabrikā paši gatavot arī. Kad ir, jā, tad visu svētdienu stāv pie plīts un gatavoju nākamajā nedēļā ēdienu. Labi. Jā, tad mēs esam pievirzojušies pie viena tāda liela jautājuma par veģetāro un vegāno piedāvājumu. Pirmkārt, tas jautājums man tevi tāds, vai tu arī mani, kad tavos 20 gadu darbības pieredzē, kad ir aizvien lielāks un lielāks pieprasījums un, nezinu, dažādāks, un kad tas uz to pusi ejam, nezinu, īpaši jaunā paaudze? Vienu mirkli. Nu jā, vēl es gribētu pie šī piebilst, kad ir tagad ļoti daudz dažādas alerģijas, ja? Kad ne tikai veģetārs vegāns, bet tur ir keto diētas, laktoze nepanesība un vēl viss kaut kas daudz, kas mums jāņem vērā. Mēs cenšamies, lai mūsu viesi visi savus rezervācijas veids online, caur mūsu mājaslapu. Un tad tur ir sadaļa, kad lūdzu pierakstiet, nu vai jums ir alerģijas, vai arī kāds diets, vai kas cits. Nu jā, un tad mēs jau to laicīgi zinām un sagatavojamies. Ir tā, ka, protams, mēs nu vairs veģetāriešus, vegānus ignorēt nevaram, ja pirms kādiem vēl gadiem, nezinu, tur 10-7, mēs to varējam tagad... Šī apmeklētāja grupa jau ir tik liela izaugusi, kad nu tu vienkārši viņus nevari... Pavārmājas līgatnē restorāns saimnieks Dreiblat stāsta. Kas te nobru? Jā, turpinu, jā. Par veģetāriem, kad liela grupa. Veģetāriem ēdieniem. Tagad šī teiksim, cilvēku grupa ir tik liela, ka tu viņu vienkārši nevar ignorēt, jo ja būs kompānija, nezinu, 7 cilvēku un būs viens veģetāriets, es pieļauju domu, ka tā visa kompānija aizies uz to restorānu, kur piedāvās veģetāriešu ēdienus, nevis uz to vietu, kur pateiks, nē, mēs veģetāros ēdienus negatavojam. Ja? Nu, tas ir arī svarīgi. Protams, ar veģetāriešiem un vegāniem, tur arī ir tā, mēs, tad, kad nav veģetārās ēdienkārts, bieži vien veģetārieši jūtās diskriminēti, bet tad, kad tā ēdienkārta ir, tad viņi kaut kur visi pazūd. Mums restorānā 3 mēs uztaisījām, nu, mums arī tur ir 6 kārtu ēdienkārta, un, nu, laiku pa laikam mēs saņēmām nu, aizrādījumus, ka mēs neesam padomājuši par veģetāriešiem. Nu, tad mēs izveidojam arī 6 kārtu veģetāro ēdienkārti, un pēc atskaidrs skatoties, ka tie veģetārieši visu kaut kur pazuduši ir, ja? Tur varbūt tās pa mēnesi mēs to ēdienkārtu pārdodam, tur, nezinu, 5 cilvēkiem, nu, maz, jā. Un tad sapratām, ka, nu, tādu ēdienkārtu mēs uzturēt visu laiku nevaram, jo, nu, tie produkti bojājās, jāmet laukā un tādā garā. Tāpēc lūdzām rezervācijā atzīmēt to un tad speciāli sagatavojam, bet
Nu jā, jā. Bet tad tas nozīmē, ka tas pieprasījums īstenībā reāli pieprasījums daudz mazāk nekā, par to runā. Nu jā, tā reizēm liekas, bet es pats esmu visādājs, bet man nav tā, ka man vienmēr katrā maltītē obligātu vajadzētu kādu dzīvnieku izcelsmes produktu. Es ļoti labprāt ēdu garšīgi pagatavotus dārzeņus, saknes, nu, pākšaugus. Un ja jūs palasīsiet mūsu ēdienkartes, tad jūs redzēsiet, ka, nu, piemēram, no sešām kārtām trīs vai četras ir vegetāras kartes. Ja? Kad neliekam mēs akcentu, ka katrā ēdienā mums jāieliek kāds garš produkts. Un tādī mirklī, kad atnāk vegetārietis un pasaka, tad mums jau principā tikai divas ēdienas jāpamaina, lai mēs varētu... Ok, nu, jā, labi. Tālāk. Laba doma. Labi, tad mēs esam pie nākamā jautājuma, kas šodien ir ātrāk un vieglāk atbildams par GMO un ēvielām. Vai tavā ēdienkartē ir kāds, vai tu vispār pievērstam uzmanību, vai vispār tas vairs ir aktuāli un Latvijā kaut kā vien bija, bet tagad es arī vairs neesmu redzējusi tos uzrakstus pie sienām. Nu jā, nu manuprāt, ka Latvijā ir aizliegti GMO produkti, kā visā Eiropas Savienībā, un es vairāk viņus pamanu, nu tas varbūt loģiski, kad ir uz produktiem uzrakstīts bez GMO, Nu jā, es ar šiem produktiem nesastopos, bet viennozīmīgi, es ja zinu, ka tas ir GMO, tad es tādu produktu nepirktu. Es pieļauju domu, ka varbūt kāds produkts ir, jo tu tās visas mazās rindiņas tu neizlasi, bet nu jā, ja es zinu, ka tas ir ar GMO, tad viennozīmīgi viņam nebūs vietas manā virtuvē šādiem produktiem. Ok, labi. Tad es to gribēju prasīt. Es zinu, ka tev pie kreisās rokas nolikt visādi paraugu, ko jūs paši sagatavojat. Cik tas tev svarīgi, ka tu arī tās, nezinu, pipari, garšvielas, kas tur vēl, ko tu pats gatavo? Jā, tāda, piemēram, suvenīru, pārtikas suvenīra piedāvāšana cilvēkiem tirgošana, Viņa, nu, tas ir papildus ienākumi, un tad, piemēram, nu, ir mežu sēņu sāls, kad ir sēņu laiks, es nu, pats visu nesalasu, ņemu līgatniešu uz palīgā, iepērkam gailenes, kaltējam, tāpat timijānu, un tad taisam, piemēram, šādu sāli. Mums ir savas bites, kā es minēju, vairāk stropi. Nu, lūk, šogad vispār bija izcils gads. Tas mums palīdzās bites kop no lejaslīves saimniecībām, kur pavasarī viņiem spārģeļi ir. Nu, tad ir mūsu pašu medus, jā. Tad ir vēl tādi produkti. Man draugs trikātā dzīvo, viņam ir ābeļdārs, kurš vēl gan nu, tikai sāk augt, bet tad kopā izdomājām limanādes, un tad šīs ir nu, pavāru māju limanādes, kuras es taicu pats priekš sevim, un, protams, tas man arī ir izdevīgāk viņas tirgotas, nu, respektīvi ar lielāku uzcenojumu likt, gan nu, sidrs, Jā, gan limanādes. Nu jā, tad vēl ir Zigmārs Ronis pavasarī ievāc bērsulu un taisa bērsulu sirupu, ko mēs saviem viesiem pasniedzam pie maizes ar nerafinēto rapšeļu. Un man tas bērsulu sirups nu, ļoti, ļoti, ļoti garšo. Un tā es domāju, kādā veidā vēl es varētu viņu izmantot un tādu kaut kādu, es neviem, mēs kādu medijumu grillējām, un es pamēģināju tad sālu piebriedināt ar bērsulu sirupu, un sanāca vienkārši fantastiski garš, ka tas sāls ar tādu, nu, karameles sūrumu, un, nu jā, un tā tapa šis produkts, kur ir jūras sāls briedināts ar bērsulu sirupu. Nu jā, nu,
protams, pats pa sevi saprotams, garšaugu sāls, jā, nu, garšaugu augu, kaltē, sajauc ar sāli. Nu, šie produkti neprasā nekādu nu, lielu tehnisku ieguldījumu, neko, vienkārši kaut kādās klusākos mirkļos sataisa vairāk, un tad, jā, Ziemassvētkos varēsim viņus tirgot, un jā, cilvēki ļoti, ļoti labprāt nopērk līdzi kā suvenīru. Jā, super. Šitas ir nomuties. Jā, tad, Ērik, tev, mēs tagad varētu, lai tu arī, jā, papriekšu parādīsim tos tavus ēdienus, tu varbūt mums tāda galerija ar taviem tavām bildītēm Anna nošāros, un tad tu varbūt var nokomentēt, kas tie tādi ir, lai būtu kaut kā jautrāk pastīties garšīgāk. Jā. Nu jā, nu šis ir ēdiens, kur nekur citur pasaulē jūs tādu neēdīsiet. Viņš saucās ozolzīle. Pie pededzes ir Armands Roze, kas taisa zīlējas kafiju pēc Latvijas laika no zīlēm. Un tad mēs viņu kafiju ņemam kā pamatu savāram dažādos stiprumos, dažādos saldumos. Un tas, kas ir tuvāk gaišais, tas ir tāds perfekt gatavots, tur nedaudz tālāk tāds vidēji brūns, tas ir ozolzīļu saldējums, apakšā ir ozolzīļu karamele, un pa virsu ir čipsis ar sasmalcinātu ozolzīli. Un trauks, kurā tas viss ir te patās, ir līgatnē tapis Vienkoč parkā, Rihards Vidzickis speciāli mums uztaisīja šos vienkoču traukus, kur ir apdedzināti un pēc tam ar bišu vasku teiksim, nu, iesmērēti, jā, un tas šķīvis vien jau tāds aromāts ir, kad tur nekas nav iekšā, jā, bet ja vēl ar ēdienu, tad tas fantastiski. Jā, labi, nākamā. Nākamā brilla vai, jā, nu jā, šeit mums ir Purnau muižas briedis ar baravikām, un baravikām, jā, un kaut ko vēl, es jau neatceros godīgi, nu, tur apakšā droši vien ir kāds dārzeņu biezens, jā. Ejam uz priekšu. Jā, šis atkal arī ir no Purnau muižas briedis sālīts. Mēs viņu tādā garšaugu mūsu sālī sālam dienakti. Tā visu no, ņemam nost, plānus sagriežam. Un kā jau jūs tur redzat, mēs arī esam samarinējuši gailenes uz priekšu, mūsu pašu estragons, rahpašanas siers. Un tāda majonēze ar garšaugiem, jā. Šitais ir sen gatavots. Tas bija Somijā, kad mūs uzaicināja uz vienu pasākumu gatavot, kur vajadzēja nu, pasniegt, teiksim, tāds Latvijas raksturīgās garšas. Un nu, viennozīmīgi man tā liekas, tas ir nēģis. Un tad mēs pagatavojām nēģi. Tur ir sālīts gurķis, mārutku krēms, jā, nu jā, tāds. Tiešām latvisks. Nu šis ir tāds tecināt, teiksim, nu krejums, tāds liela tauku saturu krejums, jaunie burkāni, kuri no smiltenes puses nāk no saimniecības saimnieks, nu atkal te ir mūsu pašu zaļumi, Tad ir tādi auzu pārsils cepumi, sacepti, kuri ir sadrupināti. Un tā eļa, kas ir ar ķimenēm gatavu, nu, savā arī mēs ar ķimenēm esam. Un tas tumšais ir jau mans pirms tam pieminētais bērsuls sīruks. Jā. Un vēl tur ir nedaudz cidonijas sukāds no jaunieviņam. Super, labi. Nu, šis ir... Viss, kas man ap māju aug, jā. Nu, tas šī bilda tapus pirms kādām laikam 2-3 gadiem, un es arī uzbildēju, kad
vienā laikā varēja lasīt gan lācenes, mellenes, meža zemenes, gailenes, un tas bija tā vienā laikā, nu, parasti ir vienas ogas beidzās, tad nākamās, tad tā, bet tas bija tāds dāsns gads, jā, kad visi bija nogatavojies kaut kā vienlaicīgi. Nu jā, un tad, kā jau tur var redzēt, šīs ogas tad arī tiek lasītas un izmantojam. Nu jā, šie burkāni vietas, jā, kas te pat tās aug, jā. Nā, tev viens mūsu viesis, kā ciem kukulē, atnesa savus tomātus, un tad es teicu, ka tā ir, nu, garšīgākā kurpi kasti, kādu es esmu saņēmis, jā, jo viņi praktiski bija. Nu jā, un man arī kas jāsaka, ka man ļoti liels prieks, kad viesi, kuri pie mums nāk, un arī daudzi zemnieki nāk, kad viņi nes savus produktus, un reizē mums tur arī izveidojās tālāk kopsadarbība, jā. Vai arī kāds izaudzējis kaut ko un atnes palielīties, uzciedāt, jā. Zaķskābenes, jā, zaķskābenes vēl joprojām mežā ir, var doties lasīt, nu, ko mēs arī daram, un kā pirms tam jau redzējāt, ēdienos arī izmantojam, jā. Ērik ir, Igors prasa jautājumu, vai tiem dedzinātiem traukiem, kā viņi kalpo, vai viņi smazgā rokām, vai temperatūrā. Tas ir droši vien tie mēlnieki, ko tu rādīji. Jā, tie ir, es pieminēšu tur tie ķiploki, ko jūs redzējāt, tas ir no Rančo, no Raganas, te patās arī audze. Par traukiem ir... Tā, kad viņus tikai rokā mazgāt, viņus nevar likt trauku mašīnā, viennozīmīgi, bet ja rokā mazgā, tad nekādu vainu laiku pa laikam mēs tik atkal ar to bišu vasku viņus ieziežam un viss notiek. Mēs cenšamies viņos pasniegt tādu sēdienu, kur neizmanto nazi, ja, lai, nu, lai viņu nesagriež. Vai tikai ar dakšiņu, vai, nu, parasti tā ar karotu dakšiņu, lai var ēst, jā. Ok, tad, lai tu var atvilkt elpu, Anna varētu palaist, viņai ir daži tavi no Facebook ņemti klipiņi, kurā tu brīnišķīgi stāsti par to, kas tagad ir ienācies, gluži kā tu tagad stāstīji, bet tā kā viesiem, kā tas izklausās. Nav skaņas. Laiks priekš pavāriem gardēžiem, jo ir gadu laiku mija, vasara pāriet rudenī un dārzi mūs lutina ar daudz, daudz dažādām veltēm un tāpat arī mešu, tāpēc mēs jūs gaidām ciemos uz baravikām, burkāniem, topinambūriem, cidonijām un vēl daudz ko citu. Tas viss būs mūsu jaunā ēdienkarte. Nu jā, tagad ir ļoti Vēl viens. Koki jau ir iekrāsojušies dzelteni. Es aicinu visus šī nedēļas nogalē braukt uz līgatni, jo solās būt laikapstākļi ļoti labi. Pļavas un pārējie koki jau ir iekrāsojušies dzelteni sarkani. Turpat mums ir kaņeps nogatavojušās un dzilnīšu lido uz kaņeps sēklā mēst. Vienvārt sakot, ir daudz ko darīt, ir daudz interesants lietas. Un, protams, neaizmirstat iebraukt, nobaudīt mūsu jauno rudeni sēdienkārt pavārmājā. Tad tiekamies! Jā, super. Tu pats izdomāji, kad citā vajag uzrunāt? Vai tev ir kāds scenārists?
Nē, nu, man, nu, mums komanda ir skaidrs, es visu šo viens pats nekādīgi nevaru paveikt, un tad pavāru mājā, nu, tas šepavārs Juris Dukaļskis, tas, kas ar viesiem vairāk komunicē, menedžē, ne tikai, nu, jāsaprot, ka mums arī Rīgā restorāna, tas darba apvienošanas kārtībā, tad Dana Gritāna, un, nu, kur vairāk par marketēšanu, Facebookiem, sociālajiem tīkliem, tad Justīna Kalēja to dara, jā. Tad, bet, nu, tie nav, nu, mēs visi darām visu, jā. Jā, tā jau. Kad ir marketinga cilvēks, tas cilvēks, jā. Ir, jā, tur, teiksim, kaut kādu laiku marketingam, bet kad viesi nāk, tad mēs sagaidām, nezinu, jā, jā. Es gribēju teikt, ka tagad tie, kas klausās, var droši uzdot jautājumus, pacelt rociņus vai rakstīt čatā. Man ir viens vēl pēdējais jautājums, kas nav varbūt tik garšīgs, bet zaļām sertifikātam ļoti svarīgs. Tas ir par atkritumiem. Es, tā, kad es tev prasīju, nevarēju iedomāties, nu, kā tas ir, ka tu vari iztikt taisa laukos mežā pļavā savus kompostu kaudzes. Un es biju iemācījusies, ka pārtiks, respektīvi ēdinātāji netrīk. To savu kompostu kaudzu veidot, jo, nu, lai izsargātos no grauzējiem un tādiem visādiem, kad jums ir obligāta prasība, tad tādī konteinerā tas pārtiks atkritums. Kā tu dari? Nu, jā, es par tādiem noteikumiem, laikam, paldies Dievam, neko nezinu, jā, un tad es daru, kā man tīk. Nu, jā, par atkritumiem, protams, kad mēs atkritumus šķirojam, tas kaut vai ir nu, lētāk nekā viss samest vienā. Nu, mums ir kartons, pašiem kartona konteiners nav, mēs savācam un tad uz līgatnes tur to kopīgu aizvedam. Mums pašiem ir stikla konteiners, kur mēs tad visu stiklu liekam. Un tad mēs arī organiskos atkritumus vācam un tie, kas nav dzīvnieki izcelsmes, tad tos mēs visus liekām kompostu kaudzē, kas arī kompostējās. Bet nu, mūsdienās jau tie kompostētāji ir daudz dažādi, ja tur ir bažas, nu, ka nāks tagad peles žurkas un kas vēl, var iegādāties tādus plasmas kompostētājus, kur nekas netiek klāt, kur ir vāks virsū un viss notiek. Un tāpatās, ja nu nav ārā, kur novietot kompostu kasti, tad var iegādāties tādus kompostu kastus, kurus tu vari likt savā virtuvē vai nu kādā palīga telpā un to visu kompostēt, ko arī nu, daudzi restori Latvijā, man tā liekas, zinu, kaut kad vienreiz es dzirdēju, ka vienā restu Zero Waste kafēnīcā tāds Rīgā ir kompostētājs, bet nu, fotografiski Igaunijā restorānā tāds ir un tur nerunājot par daudziem citiem, jā. To tik jāsāk darīt, jā. Ok, bet tev ir vismaz vecā labā kompostu kaudz arī un tu viņu lieto pēc tam pats savā dārzā un jā, lapas un visā citādi. Mums ir jautājumi, rociņa, Uldis bija pirmais, un tad Ilze gatavojās, un rociņas ir vēl kādam. Uldis? Jā, sveiki. Man īstenībā par to ūdeni jautājums, kā ir, teiksim, mums tas diļurbuma ūdens nav tik labs, bet ir ļoti, ļoti labs un garšīgs avotu ūdens. Kā viņu tā kā, jautājums par to, kā viņu tā kā oficiāli drīkstā, teiksim, vai pārdot, vai kā es varu pierādīt to, ka viņš tiešām ir labs un vērtīgs? Paldies. Jā, tur ir jā. Nu, kā viņu pārdot, un to es man grūti būs pateikt, bet ar avotu ūdeni es noteikti uzmanītos, jo bija kaut kādu, varbūt tās, nu, mēs to ūdeni avotu dzeram, mūsu organismus ir pieradis, bet te pati līgatnē arī ir labs avotu ūdens, un kāds, nu, vēl pirms pandēmijām, tur tādas grupas brauca no ārzemēm, un tad arī pasniedza to avotu ūdeni, un trīs grupas pēc kārtas atrauc caurēju,
Un tad domāju, nu, kas, nu, nu it kā ēdiens, viss, nu, nu, nu tā. Un tad tanī mirklī, kad izslēdz avotu ūdeni, nu, ko no avoti ņēma, tad atkal viss bija kārtībā. Nu, tur ar, jā, tur ar avotu ūdeni, man tā liekas, pirms viņu ņem, tad vajadzētu tomēr uztaisīt analīzes. Jo mēs jau nezinām, pa nakti tur atnāk padzerties ienots, tur patās pačurā un, un, un tādā garā. Un tās, jā, kas tur pienāk klāt. Bet oficiāli, man liekas, ka dzeramo ūdeni, mums ir links, kā, ne certificēt, bet noteikti to dzeramo ūdeni, viņš ir statisks dziļurbums, tad tas ir vienkāršāk. Bet, ja tas ir ārpusē kā, kā avots, kā tu teici, Ulda, tad, tad tas ir, būs sarežģītāks, ja viņš mainās tieši tā kā Eriks atbildē. Bet ir ūdens analīzes, kuras ir jātais ik pēc kaut kāda laika, un jā, jā, es varu aizsūtīt. Nezinu, ka tur var būt tās dažus kilometrus tālāk, kur tas avots nāk kāds pesticīds liek uz pļāmu, ieiet gruntsūdeņos, un tāpēc tā uzmanīgi to darītu, jā. Labi, paldies, Ilze. Varbūt saki arī, no kurienes tu esi, lai tā saprotu. Es esmu Ilze no Viešanām ārpus laika, un es sekoju jūsu aktivitātēm, un es sekoju arī domai, kur jūs nesen bijāt braucienā Koperhāgenā. Vai jūs varētu padalīties ar saviem iespaidiem, secinājumiem, kaut kādām top 3 atklāsmēm, ko jūs atvedāt mājās, un, un kas pēc kāda laika arī varētu līdz mums atnākt? Nu jā, šoreiz gan es uz nomu nebiju, tas bija tā kā pateicība kolēģiem par vasarā padarīto labo darbu, un tad bija kolēģi, es pats nebiju, bet es nomā esmu pirms tam bijis divas reizes, nu jā, nu, Noma ir pasaules labākais. Pasaka, kas ir Noma citiem. Jā, Noma ir Kopenhāgenā restorāns René Redzepi šefpavārs, kurš, nu, nu laikā tika atzīts atkal kā pasaules labākais restorāns. Nu, man tā liekas, nu, tā, tā filozofija, ko René, nu, nu, vispār Ziemeļvalstu ēdienu filozofija, ko René mēģina, nu nevis mēģina, bet ko viņš dara, viņu jau principā mēs esam pārņēmuši un mēs to arī daram, izmantojam, nu kā redzējāt, nu vienkoču trauks, tāpatās arī nomāja ļoti daudz vietējo amatnieku trauki, tie paši produkti tiek ņemti, ievākti, lasīti, audzēti, tur patās Dānijā, jā. Nu, manuprāt, nu jā, mēs jau tādas mazas noma visi esam, jā. Tik, protams, tur, jā, tur ir viss savādāk. Tur vienā maiņā strādā 50 cilvēki priekš 50 cilvēkiem, jā. 50 darbinieki un 50 viesi tādī vakarā, un, nu, un tad tu vari sasniegt tādu perfektu, perfektu kvalitāti, bet, nu jā, man, nu, noma, man prieks, ka nedaudz ātrāk pavāri mājā tapa mūsu dārs un tamlīdzīgi, un kad noma jauno restorānu uzbūvēja vēra vaļā, nu, viņiem arī līdzīga stila, nu, tas Holands Ainava arhitekts viņam visu to izplānoja, sataisi un arī tādas sauvaļas, kur ņem produkts. Nu, es domāju, ka mēs Latvijā ļoti daudz esam mazās nomas. Jā. Vajag tikai tam pašiem ticēt un tiešām mēs tādi esam. Un kad dabīgu produktu garšīgi pasniegt. Jā, jā ko es varbūt tās no... Nu, tas it kā ir zināms, tas arī pasaka mūsu nozare, viesmīlības nozare. Mēs esam viesmīlības nozare, bet ļoti bieži mēs ikdienā aizmirstam, ka mēs esam viesmīlības nozare un paliekam par vienkārši ēdinātājiem. Un arī pirmo reizi, pirms jau cik gadiem, kad vēl Nom bija vecajā vietā, kad bijām un kad vēl René tikai uzsāka savu uzvaras gājienu,
mēs tur ar Kasparu Jansonu aizbraucām paēst un jutamies tādu īpaši gaidīti, īpaši uzņemti, jo mēs, kad rezervējām, tur kāds hosts bija painteresējies, kas mēs esam mēs pavāri, tad Renē mums bija sagatavojis kādu pārsteigumu, un kas reizē man Latvijā pietrūks tieši viesmīlība, jā, kad es nejūtos gaidīts, varbūt tas garšīgi ir, viss smuki un tā, bet nav viesmīlības, nav mīlestības, Un, jā, to es daudziem novēlētu, un to mēs paši arī daram, ka katrs viesis mums ir nu, mūsu draugs, un kuru mēs sagaidām, sasveicinamies, noteikti aizējam parunāties, un, nu, jā, jā. Jā, super. Man liekas, ka Ilze, tas ir tas, ko mēs, nu, tev to galīgi nevarētu pārmest, bet tas ir tas, kur mums vajadzētu piestrādāt jā. Vēl. Ilze, vēl tev jautājumu kādu? Viss, paldies, jā. jā. Vai vēl kādas rociņas neredzu nevienu rociņu? Droši var vēl ko pajautāt Ērikam, ja ir vēl kas uz sirds. Ja nav, tad šis ieraksts būs arī pieejams. Mēs viņu ieliksim paļā sertifikāta sadaļā. Es domāju, ka diezgan iedvesmo. Es gribēju pajautāt. Jā, droši. Labdien visiem, mēs gribam pajautāt. Pasaka, kas cienēja. Tu esi? Dzirdat mani? Bet pasaka, kas tu esi? Esu Igoris Malinauskas, viens īpašnieks no Valdakam Park Hotel Kiekava, Viesu māja, Kiekava Zoo un vēl daudz visādām objektiem. Bet man jautājums kāds bija, kā jūs šodien iestiekat ar klientiem tāda pandēmijas laikā, tad, kad ir lockdowns, Vai ir jums kāds papildus uzņēmumu, teicam, darīšana, biznes, ja varētu izdzīvot vai tikai dzīvot uz to? Un otrais jautājums būtu, kā strādā jums tas dāvankārts? Vai daudz cilvēku pērk vai kā? Un kā, tur, kā viņi pastādāt, kā viņi teica, nopirkuši ir dāvankārts pa 100 eiro? Un tad kā, ko jūs piedāvājat par to naudu? Tie divi jautājumi būtu man. Jā, nu jā, pa dāvanu kartēm dāvanu kartes pērk ļoti daudz, ļoti labi. Nu, kā mēs smējamies, dāvanu kartes ir ļoti foršs biznes, jo nu, vismaz 40% neatnāk neizmanto viņas. Ja? Tā kā viņas ir vērts tirgot. Un mums tā kā ir tādi tie saucamie set menu, kur ir... vai nu 39 eiro vai 59 eiro, un tad attiecīgi jau cilvēki apmēram nu, to summu pērk un dāvina cilvēkiem, nu, lai varētu jā, nākt, bet dāvanu kartes ļoti labi pērk, ļoti labi pērk. Tīpaši, kad nāk kādi svētki, tad Ziemassvētki vai nezinu, ir Ilzēm vai Jāņiem vai Māriem vārda dienas tuvojās, ja, tad uzreiz jūt, ka tiek pirkts vairāk. Par lockdown laiku dotajā mirklī ir tā, ka tas pirmais vilnis, kas nu tikko bija, nevis tikko bija, bet nu jau pusotru gadu atpakaļ jau tu līdz būs divi, Tas, protams, mūs pārsteidza nesagatavotus un arī lāga no valdības puses tā palīdzība nāca ļoti, ļoti vēlu un, kā mēs atceramies, tur arī īpašnieki nevarēja kvalificēties. Tas bija tāds grūts laiks, jā, bet nākamais lockdowns, kas tagad bija pusgadu, mēs tā kā mums... Rīgā, Rāmeni Rīgā uzņēmums visu laiku nostrādāja uz piegādēm, bet mēs konstatējām, ka nevienu mēnesi mēs nebijām plusā, jo tās piegādes visas kastes, kurās pakot ēdienu, viņas tik dārgas ir, ka beigās nu, visu noed, un dotajā mirklī mums neviens uzņēmums nestrādā, jo mēs saprotam, tās piegādes ir, nu, pa dārgu, jā, un arī tur tomēr vajag tā lielāku laiku sagatavoties. Nu, tā kā mēs bijām un esam diezgan labi
nodokļu maksātāji, tad tie granti, kas bija pagājušā lockdownā, bija ļoti labi. Darbiniekiem tur dīkstāvē bija tuvu 1000 eiro, tā kā bija tās oficiālās algas. Un tad, kad beidzās lockdowns, darbiniekus bija grūti dabūt atpakaļ uz darbu, jo skaidrs bija labāk sēdēt mājās un saņemt tur 700-900 eiro. Ja. Nu, tā kā tajā otrajā vilnī bija labi, bet, protams, ka tagad nu, arī šovasar nu, mēs tā sapratām, ka nu, nekas jau vēl tā neatgriezīsies uz... Nu, iepriekšējā dzīvē, un tad attiecīgi mēs arī to naudu visu, ko vasarā nu, nopelnījām, nu, to tad centāmies netērēt, ja tur pusotru gadu atpakaļ tas pirmais Covid lockdown skaidrs, mēs strādājām un visu naudu tērējām uz priekšu ieguldot kaut ko attīstoties un tādā garā. Nu tad dotajā momentā nu, mēs kā pēles visu naudu tik krājām nu, šim mirklim. Jā, un tad mums jācer, kad atkal būs vakar kaut ko pieņēma, būs kāds valsts atbalsts un tad mums arī ir nu, kaut kādi savi uzkrājumi. Nu, tad, nu, kā saka, nu, jā, nu, izdzīvos. Tad tas lielākais tavs atklājums ir, nu, atziņa ir, ka tās piegādes īsti tavam tam veidam neatbilst. Tev jāražo picas vai kebabi vai kaut kas tam līdzīgs, lai tu izdzīvot un tam būtu plusā. Nu, vai, piemēram, kā kolēģis tepat no Cēsī, Mārs Jansons ar Kest, viņi apzināti jau, Viņiem pat tas jau pirms lockdowniem viņi sāka domāt par piegādu uz mājām ar ēdienu un tad viņi tā investējās, to visu uztaisīja, tur automašīnas, lai pašiem savus piegādus un tā, bet tur atkal ir vajadzīga investīcija, bet man šāds biznes nākotnē nesaista, nu tad investēt uz pusgadu kaut ko nu arī nav, nu nav jēgas, jā. Jā, labi ir arī kaut ko skaidri zināt, ko tu negribi, vai ne? ko tu gribi. paldies, jā. Arī, jā, paldies. Paldies, Igor, par jautājumu. Vēl es gribēju teikt, ka mums ir plānā, nezinu, Eriks, droši vien parasti viņš piekrīt, ka mums ir plānā uztaisīt kaut kad, kad akal drīkstēsim satikties, bučoties un apkāmties, tad pie tevis līgatnē rūdzu grauda akal kādu meistarklasi ar ēdieniem, tā kā mēs taisījām Rīgā atceries, nezinu, nu jau tā kā nu, vecajos labajos laikos, vai ne? Tā patās, es ceru, ka pavasarī līdz marta beigām jau kaut ko mēs varēsim izdarīt lāga. Jā, pavārmāja atvērta un pavārmājas, nu tas message, diemžēl, tagad tas ir tā nedaudz ar šiem ierobežojumiem apstājies, bet tā doma ir, ka pavārmāja pavāriem, kā tu jau minēji, kad foršs šidra pasākums bija, ka mēs aicinām no citām valstīm vai citu, šepavārus, kur arī sākumā mums jau tā bija, brauc šepavāri darbojās, un tad tur meisterklases, un tas tā būtu, vai kā es gaidu to mirkli, jā, ka atkal var dzīvot tādu pavāru mājas dzīvi, kur ir radoša dzīve, kur nav tikai tur tikai maltītas, jā, nu tur ārā vai iekšā vai kaut kā, kad mēs jau varēsim tā. Bet nu, tas drīz būs, pavasarī. Drīz būs, tieši tā, būsim optimisti. Labi, tad es teikšu, mēs esam pārvilkuši laiku, kuru mēs ar Ēriku norunājām. Liels paldies tev par šo sarunu. Es domāju, ka interesanti, praktiski un noderīgi, iedvesmojoši vismaz man arī. Un par zaļo certifikātu tu man iedevi labas domas, ko vajag tur izmainīt, drusku uzlabot un darboties uz priekšu. Liels paldies jums visiem, kas pieslēdzās, ieraksta linku. Jūs arī varbūt kāds tos ēdienus britīgi izpētīt, kā tur ar tām mērcītēm izskatījās tās baravītas.
Tā, liels paldies par šo reizi un tiekamies atkal citādā vai jācer tiešajā saziņā un sekojiet mūsu un Ērika jaunumiem un tad jau uz saziņu. Liels paldies un atā! Paldies, paldies visiem, visu labu! Paldies, atā!